20. oktobrs, Liepāja, ārā ir, nu, sestdien, 20 grādi, kā 20 grādi, bet es teiktu 12 grādi, 12 grādi, jā. Mēs ejam tagad dziļāk, ka man gleznas te visu te iekšā. Virtuvē man cepās kājiņas, visu kājiņas, 8 visu kājiņas, man kā zem 2 eiro. Makās 800, nu, eiro 90, vai, nu, kaut ko tam nedzīt. Es ar palmu, ko mēģinu ieaudzēt, izmet ārā, es esmu tāds pilik klāt, varbūt jau, es tur tāds izstāst, ka te tāds nu, kaut kas nāk ārā, varbūt, ka iznāk, varbūt, ka iznāk. Nu, ja viens ieaugs, nu, visi, tad būs bagla. Kur mums viņi sataisīja. Domāju, aiziešu zēdīt, man te patās, o, man logi ielik jaunu. Redziet, kāds ir jauns, lai redziet tādu logu. Es viņiem prasīju, lai uzsēt sekšu, bet redziet, laikam, ņem tārā un pacelt tos divus cēmetus augstāk vajadzēs pacelt. Un vajadzēs pacelt. Tomēr es to neatmēju. Tā, super. Tas skaisti tā ir nav, rudens. Mākam tumšs parim. Pūkstens ir cik divi būtis, jā, diezgan tumšs. Drēgznes iztās. Es vēl zandulēs spēgāju un ķosi, bet vēl neesmu pārgājis uz rudēju drēbē. Tā. Kāpēc es domāju, nu, aiziešu šeitnīt, paņemšu, man vajag tikko tipas uzbēr tagad. Zinu, nu, beries. Es jau padaudz uzbērās. Tā. Tā, tos idejas būs ieņem ārā. Es, protams, ka nopērku visu kājiņus. Es tos kājiņus tagad noņemu. Es viņus pirmot uzmetu pārnu. Tad, kad kaut kas sāk kapties, tad es metu pārējos virsū. Man patīk, ir nogas apgrauz tos viņus. Es pieliņu. Muļķīgi jau principā. Vajadzētu par to. Vajadzētu seknot pipars. Uzbērt kaut kādīgi. Nu, kā trāpītāji būs. Ok, super. Man jau patīk. Kāpēc, domāju, aizgāju vienīgs, nu, tas porcijas mazums. Katra maksā 2,50. Un tur, mēram, varbūt tās ir viena kājiņa. Un tik daudz kartulīšu tik tie vidū. Klausieties, es esmu liels cilvēks. Nu, bērndāzā var tā taisīt ārst, bet arī pēc ceņiks. Ne, man jau nav žēl, es eju uz ēdnīcu, man patīk, nu tā, negatavot. Es esmu gadu teikt, ļoti maz negatavojas, esmu pīrodi jo, baigi ātri pīrodi. Ēdnīcās esmu Rīgā, to, kas atās, tas ir tas, tā pusdiena atlāja, tur pa 3,50 vai pa 3 eiro. Daudzās vietās, arī dārgās vietās arī paēd. Pat saules akmenīši paēd, pat rīt. Es jūtu, man tad otrēs negrasoju. Tas kā, bet, nu, vienās bija jau, pavēl atnākums bija jau tur. Un tā, tas nebūtu svarīgi. Reku visas kājiņas. Protams, ka viņi vedēs izskatrināt ārā. To mēs neizskatrināsim ārā. Tagad. Viņas ļoti smuk saliks, jā. Ziet, apakš tepās tikai. Tagad vajadzētu guļus likt. Esam guļus pīs. Esam guļus. Tad mēs viens pus aptaksim. Tad mēs otrs pus aptaksim. Viņš baļš sprāks. Ziet, viss, tas izsprāk. Baļš sprāks tā gar. Un švicēt vai kas. Ok. Un uzlasim te vārķis. Un tie baļas prakšķi, man tiek tikko taukas, tik pikšķi un par tiesu. Taču ir sāpīgi tas fikas, tas ir ļoti sāpīgi. Un, bet, jā, nu, kad, principā, kad ēdnīcā neizbaud nekādas sāpes, protams, ka tas ir superīgi. Bet Liepājā nav pusdienu atlaides. Nevar pa 3 eiro aiziet un, nu, pa 3,50, jā, kaut vai. Un tā, pirmais, otrais un kompakts nesanāk.
Nu, nekādi. Nē, pa jau sanāk, īstenībā sanāk. Otrēs 2,50 zupiņu eiro. Un sanāk jau par 2,50, bet, nu, nav tas feeling, ka tev tādā ziņā. Kaut gan īstenībā es bieži esmu, kur tās puses piedāvājums, beigās paņēmis esmu pusporcijas un tam līdzīgi. Mums sanāk lētāk un lielāka porcija. Tas puses piedāvājums arī tās fake pasākums. Bet, nu, Liepājā tas nav. Liepājā tas nav. Mums jau nepan, mēs tik daudz viednīcas nav. Mums viednīcas pa magas, ka nav. Tas mums tur ir. Tā, jāpadomā. Te ir Anna viednīca. Tur uz Raiņa ielas ir barčiks ir foršo pāest. Kur tur, tur ir. Tur ir uz Rīgas ielas arī, te patās arī var ēst. Tad tāds mokas stūra ēdnīt par piktās vidusskolas. Kas bakam te ir? Mums bakam tas arī viss? Man tā radās. Jā, tas ir arī viss. Nekas, neko vairs tā es uz visitie nezinu. Protams, aizgāju. Un tas... vēl Bruno barā var pāst. Nu, tas ir restorāns ēdiens, jā. Bruno barā, jā. Tur es esmu dažreiz kaut ko uzkodas. Tas Jaunlaipājā arī viss. Jaunlaipājā es nekas tāds īpaši nav. Tad, ja ietu pār tramai tiltam, tad tikpat daudz iestādes, kur var pāst. Varbūt bišķi vairāk. Bet tā, vismaz pišķiņas. Es galvenais, ka tik pirms divu nedēļu atbraucu. Un pat vienā, kur bija restorāns, tagad ir muzeja izstāde. Tā kā restorāni arī mirst dabīgā nāvē. Tas man ļoti apbēdina. Nu jā, nav. Redziet, es izdomāju, ka es restorānu neeju. Jo. Nē, Bruno barā man ļoti garšo tas cūks tilbiņas arī vinnēja tajā Bruno barā to ceļojumu uz Eģipu. Taču, nu, es man pat garšo, tur es dažreiz paņem to pīcis. Es nezinu, cik tagad maksā tagad. Es neesmu, es pa Latvijas gājas pīcis. Es ļoti sadēsim bīt, bet, nu, to cūku stilbiņu tur barinēts, nu, ļoti garšīgi. Latviešu gaumē. Tā kā vajag. Tā kā vajag. Tā. Mums tur ir. Mēs esam. Nu tā. Es pa kafijēdzi. Kafijēdzi. Un kaut kur visādi štrūni. Uz teidzēju no rīt, ja man nebija kafija. Šitādu maisiņu atsādu. Šitādu sietiķu. Un tēji man reku, tur pilns ar visu tēji, tas zaļais tēji, kafijas, nu tā, kas virsot, tas tur arī tagad piekšā ir. Tas ir, kad negribās pārīties, tas ir šis dakšiņš ar šitiem kontaktiem pareizes, domāju, kur es viņus esmu? Nē, davai minūtīs, te cimiņi, tā. Tā, davai mēs pasmēs, kas tur deg, tur viss deg, vajag svaiki, tā. Vajadzētu kaut ko. Vēl šķīvs. Vajadzētu šitos izņemt ārā. Nē, viņi jau vispār jāpapār. Tāpēc viņi nav izpārties. Tagad pagrozam. Vienu pusi pagrozam. Viņi apraujas. Es tikai sīvs par filmē. Es pat jāsāc ir pīvs filmē. Nu, 20 minūtes tepsies. 5 minūtes šādu gaļu teps tosterē. Ja tur ir tosterī kaut kāds kilovats, jā. Un šeit arī kilovats. Tomēr jaudu vajag līdzīgi vajag paista. Ātāk vai lēnāk, bet nu... Jā, tos mēs pirmos ņemsinos. Tas ir... šities saucās... kā... Ēdzipala, nu, sapratu, ko tu ēdīsi, pirmais ropi noņem, jā, un tāda, principā, nu kā, uzveļ eļu, tāda, un, protams, es tikai prolīvā pēk, nezinu, kāpēc, nu, viņa es labāk patīk, nezinu, un uzbēr sāli, protams, uzbēr visu pēc kasējās, cērt uz galiņas nost, liek jūsu, viņa tur netepās, kā sāk cepties, Līk šitos gabals virsū, ka pāni uzkasējusies ir.
Okay, labi, ņemam no. Man nav tas, tas saucās, tas grīvu, tas tās, tas saucās, pincet. Krāsā eļļas, te vienkārši klāt. Gan es brīvus jau liek. Tāpēc, ka daudz izmanto cepes krāsnī, maisiņos izsliek. Nekas nesprākt. Es pa palmes, pa tas, tas ir... Jo viņas jātiek vaļā. Te. Mēs liekam tuvāk. Palī eļļa pār. Te. Viena putē viss ir. Super. Liekam vāks viss. Šis vāks trenēs, no kuru viens ir. Protams, mēs varam paprovēt. Tā, karsts. Protams, mēs paprovēsim, kā viņa garšo. Vietā visi ir, ko viņa ēdusi. Vai viņi izskraidājas, vai viņi būri audzēt ir. To varēs jūst, pa ko viņi domājas? Pa ko viņi domājas pirms nāves, to varēs jūst. Tā. Tā. Jā. Tas ir... jā, tas, kas jāuzlabo, tie ir skrimši ceļi, principā, tie ir ceļi. Nu, redziet, Edis šitos, uzlabosies jums locītavs. Uz locītavā jāatskrīs skrimšus, jā. Tā, tu mēs, tā. Man vienīgais gašļovs, kas ir, kas man te gašļovām ir, es vispār gadus te, tas šitie saka, ne pipar, kaut kādu asos paņēmu, saka asē viņu dod. Vēl ne pipar, bet dibenā man tikai palikuši. Šitos nav cits, šitās pipars, melno pipars, šitās. Tur vajag, es paņem arī. Ka man beidzās arī melno pipar, un jāpaņem vēl. Te es nezinu, kas tur ir. Te ir kaut kāds maisījums, smagās. Pipari, abi, saknēs, melnēs un sals. Un tas viņš nukrit, un vācins atbojāja. Kaut kādu gašļu, kur man kāds dažreiz liek konservi, un tomlīdzīgi šis ir kaut kāds tāds dimjāns, ko es starēju nopirkt, lai varētu zīvoties, bet man kaut kādu riņš negaršo, kaut kur būs jāizlieto. Tās ir tās, ko es rētu lietoju. Izņemot šitos, redziet, pipar saknē, pašaudzētie. Pašaudzētie, es viņu smaļu. Un tā es, viņi ir diezgan labi, baigi labi. Un viss, es, man gašļām ir ļoti... Ā, un vēl gašļilām, tas laulaps man ir, laulaps man ir, maz beidzās, mēs pa jaunam pēc laulaps. Protams, gašļilām makro nav, tie kaut kādi gašļilas kaut kādi paciņas, mēs pa jāizpaka iepasas. Gašļilas, nu citās kā bija nav pie gašļilām, kaķi varība nav pie gašļilām, medus pie gašļilām varētu būt, šis zaptis tā no 2012. gadu. Tas ir šodien būs drīz, būs 2009, 7 gadus stāv man zap. Un tas kaut kāds vēl kaut kāds zap. Nē, bītas tās ir. Nē, zap, kā ir, nē. Un pirmā man zap stāv ļoti ilgi. Un nezinu, kāpēc, bet nu zap stāv. Es saldinam neesmu galīgi. Nezinu, kāpēc. Un tie, kam enerģijas nav, tiem jā, viņus šitādi visi jācep medu. Jo viņam enerģijas nav. Bet tie, kam pietiek, tam atskaits video vidējies ļoti aptapās. Ieliek lielie pa vidi jāliek. Un mazie malā jāpiļā viss. Pasākums jāpiļā. Tie skaits. Es nejūtu to vairs apsiļājis. Ar nāzi mēs to darām. Cienīt, ka būs gatavs. Tā, mēs gatavs. Vai, zūms tev palīdz. Kas tev? Viss jau vēd. Viss skrīns vēd. Tā. Un, principā, tas būs, to es edīšu, to visu edīšu, man māja, cik daudz ir.
Un tik daudz maizes. Vairāk nevajag tās gaļas. Ja tad jūs ēdiet vairāk maizes, bet šitā daudzuma gaļa, tad jūs ēdiet, neēdiet, tad jūs maizes ēdiet. Ja. Tā, smūda 15 minūtes. Pozakām gaļa. Pēc pannā šī galva nesipā. Jā. Man nepatīk arī cepišķi krāsnē. Tad pārāk iesaiņo. Un tā vista, principā, sanāk nevis cep, bet vārīt. Cepišķi krāsnē, vārīt visu sanāk. Viņi iesaiņo folijos visādos tamaļģi. Garšu. Protams, es visu neapēdīšu. Es tā Tikas zikas tāds ir, jā, tāda lieta pastāv. Pāni grīzā, viens loks, laikā ir. Tā. Kaut kas bišķi pa daudz deg, bišķi nu bišķi mazāk. Un tā. Un tā mēs cepam. Vienmēr būs ļoti dažīgi. Pīcēs vēl kāds 10 minūtes pacepšu. Ne tik daudz ilgi, bet ne. Un ar to arī beigsim. Un tās manas pusdienas. Labi apatīt. Tikai viņš ir gandrīz gatavs.